Esiet sveicināti Lūkšanas sapulcē 2020. Es neaizņemšu daudz laika. Vispirms gribu sākt ar pateicību visiem tiem, kas ir lūguši, kas ir tiešām bijuši emocionāli un garīgi kopā ar mums, lai šāda lūkšanas sapulce spētu notikt. Paldies jums arī visiem tiem, kas ziedojuši esat un atbalstījuši. Gan regulāri, gan vienreizēji. Paldies jums, ka esat šeit šodien, ka mēs visi kopā varam būt, lai slavētu un pielūgtu vienotībā Dievu. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Amen. Draugi, un manas nelielās uzrunas tēma ir brīnums. Saki brīnums. Brīnums. Es ticu brīnumiem. Vai tu tici brīnumiem? Vai tu tici brīnumiem? Draugi, Bībelē ir notikums, kurš ir noticis 2000 gadus atpakaļ. Marka evaņģēlijā 10. nodaļā no 48. panta un tālāk, kur kāds akls nabags vārdā Bartimejs, kurš sēdēja ceļmalā un viņš bija akls no dzimšanas. Un izdzirdis, kad Jēzus iet garām, viņš skaļā balsī sauca, Jēzus, tu Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Cilvēki, kas bija blakus un arī mācekļi centās viņu apklusināt, lai viņš neapgrūtinātu mācītāju šajā gadījumā Jēzus Kristu. Taču viņš brēc vēl skaļāk. Jēzu, Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Un Jēzus sadzirdēja viņu saucienu, apturēja visu savu šo gājienu, kurā virzienā viņš devās, un aicināja šo cilvēku pie sevis. Un uzdeva jautājumu, ko tu gribi? Un šis cilvēks skaidri zināja, ko viņš grib. Mācītāji, es gribu redzēt. Un ja es teicu, lai tev notiepies tavas ticības. Un šajā pašā brīdī šis cilvēks tika ziedināts, notika brīnums. Saki, brīnums? Notika brīnums. Un lai šis brīnums varētu notikt, pirmkārt, šis cilvēks zināja, ka Dievs var atvērt viņa acis. Otrakārt, viņš zināja, ka Dievs grib atvērt viņa acis. Treškārt, viņš bija neatlaidīgs. Viņš bija neatlaidīgs savu mērķu virzienā. Un ceturkārt, notika brīnums. Draugi, lai brīnums notiktu, ir vajadzīgs saprast un zināt Dievu gribu. Ko Dievs grib? Ko vai Dievs var? Dievu var saka, es visu spēju tā spēkā, kas man dara stipri. Dievu var saka, jo Dievam nekas nav neiespējams. Un, draugi, ja viena cilvēka dzīvē varēja notikt brīnums ar pārdabisku Dieva iejaukšanos, es ticu, ka arī kādā cilvēku grupā var notikt brīnums. Es ticu, ka ģimenē var notikt brīnums. Es ticu, ka ja viena cilvēka dzīvē notiek brīnums, tad tas var notikt arī kādā organizācijā, skolas klasē. Tas var notikt konkrētā pilsētā un konkrētā valstī. Draugi, šis lūkšanas sapulces, šodienas sapulces nosaukumā nav ietverts Dievu svētī Latviju, taču šī starpkonfesionālā lūkšanas sapulce 2020 ir starposums starp šīm lielajām Dievu svētī Latviju sapulcēm. Un tēma paliek nevainīgi. Dievs svētī Latviju. Vai Dievs grib svētīt Latviju? Jā. Vai Dievs var svētīt Latviju? Jā. Tad kas ir nepieciešams? Kas ir nepieciešams, lai notiks šis brīnums? Ja viens cilvēks bija neatlaidīgs, viens cilvēks ticēja un zināja, ka Dievs grib un Dievs var, tad, ja cilvēku grupa būs neatlaidīga un vienot šajā virzienā, Dievs var izdarīt Latviju konkrēti, izdarīt brīnumu konkrēti mūsu valstī. Zini, ir tas neapskaužams, interesants laiks iestājies Eiropā, pasaulē. Draugi, mums nav liela daļa, es nesaku, ka tas nav svarīgi un neietekmē, nav liela daļa to, kas notiek ārpus Latvijas. Draugi, mums ir sava valsts, tu esi valsts, es esmu valsts, un kristīgā draudze, draugi, ir Latvijas valsts daļa. Un es ticu, ka vienota draudze, kas zina, ko Dievs grib, ka Dievs grib svētīt mūsu zemi un mūsu tautu, ka Dievs var to izdarīt. Ja mēs vienotībā lūksim un, draugi, šodien mēs varam cerēt tikai un vienīgi uz brīnumu.
Draugi, situācija ir samilzusi un sabiezējusi. Šie mākoņi ir savukušies tik cieši šodien, ka mēs varam cerēt tikai uz brīnumu. Un tikai tad, ja mēs kā draudze, vienota balss, vienota lūkšana, ka mēs stāvam vienotībā un neatlaidīgi ejam uz to mērķi, kas daudziem jau šķiet utopija, ka daudz jau ir padavušies, ka daudz pat neredz vajadzību vairs, neredz jēgu nāk kopā pat lūgt starp brāļiem un māsām Latvijas draudzē. Draugi, ja mēs nepadosimies, es joprojām, varbūt es neesmu normāls, es nezinu, bet es ticu, ka Dievs var un grib un svētīs Latviju. Amen! Amen! Psalms 72 no 1. Panta Salamana dziesma. Dievs piešķir taisnīga tiesneša spēju ķēniņam. Lai viņš satriec apspiedējus, lai viņa laikā zeid taisnīgais un pastāv liels miers. Lai ķēniņi no ārzemēm nes dāvanas. Viņa priekšā, lai zemojas ķēniņi, viss tauts, lai viņam kalpo. Zeme 16. Pantā būs labības pilna, līdz kalnu galiem augļu koki, viļņos it kā Libanona meži, un viņa tauta, kas mīt pilsētā, lai zied, zeļ un zaļo kā zāle virs zemes. Psalmis šajā dziesmā lūdz par taisnīgu ķēniņu. Par taisnīgu ķēniņu, kurš izklīdina varmākas. Draugi, ir ļoti, cik pasauli ir veca, tāpat arī šodien varmācība valda. Diemžēl varmācība valda, un šie cilvēki lūdz pēc ķēniņu, lai dod taisnīgu ķēniņu. Es ticu, ka pie Latvijas atmodas, lai Dievs varētu svētīt mūsu zemu, mūsu tautu, nepietiek tikai draudzei, nepietiek tikai kādai cilvēku grupai. Tur ir jābūt gan taisnīgam ķēniņam, gan taisnīgiem deputātiem, gan cilvēkiem, jo vairāk taisnības, jo vairāk tie cilvēki, kam ir atbildība Dieva priekšā, jo vairāk mazāk melu, jo mazāk korupcijas. Draugi, es ticu, ka tieši tāpat kā šajā psalmā, kur ir rakstīts, ka zeme būs pilna, ar labību pilna, līdz kalnu galiem, augļu koki viļņos. Ir utopis tā domāt, un tomēr tāda ir mana ticība, un šī ticība ir ieskaņojusies manā sirdī. Es pat nezinu, vai es to redzēšu, bet es ticu, ka reiz Dievs izpildīs to, ko mēs lūdzam, to, ko mēs dziedam. Dievs svētī Latviju. Es ticu, ka kopā ar garīgu atmodu nāks arī ekonomiska atmoda. Ekonomisks uzplaukums, sociāls uzplaukums. Ja šeit ir rakstīts, ka lai tautu ķēniņi nes uz Jeruzalmi, nes uz Izraelu savus dāvans, kāpēc mūsu darbaspēkam ir jāizplūst uz Eiropu? Kāpēc mūsu naudai ir jāieplūst Eiropas valstu kasēs? Kāpēc, lai viss nenotikt otrādi? Ir ļoti viegli vainot pašstāvošo sistēmu. Ir viegli vainot, ka mēs esam Eiropas Savienība draugi. Nē, tā ir mūsu pašu atbildība. Ja mēs sāksim audzināt līderus, kas spēj atvērt uzņēmumus un panāks, lai strādā ārvalstu, darba spēks strādā un nauda ieplūst mūsu zemē. Kāpēc gan tā ir utopija? Kāpēc gan tas nevarētu notikt? Draugi, Dievam viss lietas ir iespējams. Saki, Dievam viss lietas ir iespējams. Lūk, man un arī tev ir vīzija par Dievu svētīt Latviju, par neatkarīgu Latviju, par sociālu un garīgi plaukstošu Latviju, par ekonomiski plaukstošu Latviju, par brīvu Latviju, par brīviem cilvēkiem, draugi. Un tu esi brīvs cilvēks. Un mēs esam brīvi cilvēki. Un mums ir Dievs, kuru mēs varam lūgt vienotībā un gaidīt uz brīnumu. Ne tikai gaidīt caur lūgšanu, bet arī darīt no savas puses visu to, kas mums ir jāizdara. Kā klājas Bartimejs, kurš no savas puses izdarīja visu to, ko viņš spēja izdarīt. Viņš ticēja, ka Dievs var, viņš žināja, ka Dievs var, un viņš neatlaidīgi lūdza un neatlaidīgi neskatoties uz to, ko cilvēki viņu cenās apturēt, gāja savu mērķi virzienā. Un Dievs pagodinājas, draugi, mēs ticam Dieva vārdam. Saki, es ticu Dieva vārdam. Tāda pirmais ir, brīnums ir iespējams. Aklām Bartimejam tas bija iespējams, cilvēku grupai tas arī ir iespējams. Otrais bija vīzija. Tas ir brīnums no Dieva, Dievas svētīt Latviju. Un mēs gaidām to. Un trešais un pēdējais,
Brīnums ir iespējams, ja draudze vienosies un nekaunēsies viens no otra. Lūk, 2. Timotejā vēstulē 1:6 līdz 16 ir rakstīts. Varbūt tu pat neesi aizdomājies šajā rakstvietā, ka tur Pāvils saka savam māceklim Timotejam, kurš vadīja pāraudzīja draudzes Pāvila uzdomā. Tās draudzes, kuras Pāvils bija dibinājis. Un viņš saka šādus vārdus Timotejam. Atdzīvini to dāvanu, ko es tev esmu devis ar roku uzlikšanu. Tā bija evaņģēlis dāvana, tā bija mācītāja dāvana. Timotejam bija problēma. Viņš bija kļuvis tāds inerts. Bet kāpēc? Viņš tālāk raksta. Pāvils raksta no cietuma. No cietuma. Viņš saka, nekaunies manis dēļ. Nekaunies manis dēļ. Nekaunies manu važu. Visi, kas grib svētbīgi dzīvot Jēzu Kristu, arī tiks vajāti. Timotejs kaunējās dēļ Pāvila važām. Tālāk Pāvils turpina, ka daudzi mani ir atstājuši. Viņš konkrēti nosauc konkrētus vārdus. Viņš saka, 15. pantā ir novērsušies no manis viss, kas dzīvo Āzijā. Viņa starpā ir Figels un Hermogens un tā tālāk. Bet viņš saka, pasveicina Onīfesu namu, viņš nekaunējās manu važu. Dēļ tā, ka viena draudze tika vajāta, dēļ tā, ka vienā draudzē bija problēmas, notika aresti un apspiešana, arī cits draudzes norobežojas. Savu ego, savu labumu un dezinformācijas dēļ. Draugi, arī es dzirdu, ka mēs, kristieši un draudzes, viens no otra kaunamies. Esmu pilnīgi pārliecināts, ja mēs viens no otra kaunamies, tad mēs nespējam vienoties. Ja mēs meklējam tikai paši katru savu labumu, kaut kā labi izskatīties sabiedrības acīs, kaut kā labi izskatīties varbūt valsts acīs, ja mēs nebūsim vienoti un nestāvēsim vienotā balsī par kristīgām vērtībām, ja mēs vienot nelūksim, draugi, es nedomāju, ka Dieva svētīt Latviju tādā gadījumā ir iespējama. Jo, ja runiet par vienu cilvēku, pietiek ar vienu cilvēku lūkšanu, bieži vien. Ja runiet par vienu pilsētu, tā ir viena pilsēta. Ja runiet par Dieva svētīt Latviju, tad runiet par visus Latvijas vienotu draudzes lūkšanu un balsi un darbību. Vienā virzienā. Draugi, Dievs svētī Latviju. Zini, nesen bija notikums, kā mēs organizējam tūri pa Latviju, 70 pilsētās evaņģelizācijas dievkalpojumi, un tāds nesmuks rēdījums iznāca par mūsu draudzi, aizlietais paņēmiens, safarbricēts no sagrieztiem gabaliem, un viņš izdarīja ļaunumu sabiedrībā. Un bija kādi kultūras tam, bija kādas telpas, kuras mums atteica. Un vēlāk es nonācu mums ausīs informāciju, kāpēc atteica šīs telpas. Vietējās draudzes mācītājs, kurš uzskata, ka viņam ir vienīgā un pareizā draudze vienīgā šajā pilsētā. Viņš bija gājis uz domu un pasūdzējies par šo raidījumu un pasūdzējies tieši par mūsu draudzi. Un tāpēc mums nedeva šīs telpas, draugi. Un tādas parādības var vērot mūsu pašu starpā. Bet Dieva var saka, pasauli tad ticēs, kad jums būs mīlestība savā starpā. Amen! Kad jums būs mīlestība savā starpā, kad kāds cilvēks izdzina māca, ka nāca pie Jēzus un teica, tur kāds tavā vārdā ļaunas garas izdzina. Mēs aizliedzām viņam, bet Jēzus teica, klausies, ja viņš nav ar mums, viņš nav pret mums. Ja viņš to dara manā vārdā, lai viņš to dara, atbalsti viņu, svētī viņu. Amen! Mēs katrs esam dažādi un dīvaini ar saviem piesitieniem. Bet mums ir viens tēvs. Mēs esam brāļi un māsas. Mums ir viena Latvija. Viena zeme. Viena valsts. Amen. Te esmu dzimis un te es palikšu. Amen. Un mēs paši esam savas valsts laimes kalēji. Zini vēl vienu rakstvietu no Bībeles, tad es beigšu. 2. Timotejam 3. Nodaļa, 7. līdz 9. pants. Te ir tā rakstīts. Pāvils saka, tāpat kā Janne un Jambre uzstājās pret Mozu, tā arī šie uzstājās pret patiesību. Ļaudis, kas ir pavisam samaitāts savā prātā un nav pastāvējuši ticībā. Janne un Jambre bija ēģitieši burvi, kas mēģināja darīt tādas pašas brīnums kā Mozus. Bet viņi iekļuva kaunā, jo ēģitieši, kā mēs zinām, zaudēja šajā cīņā. Un ebreji izgāja no savas vērgu zemes. Un tālāk ir rakstuvieta. Viņi netiks tālāk uz priekšu, jo viņu neprāts būs visiem skaidri redzams. Tie procesi, kas notiek šobrīd, es turos pie šī vārda.
ka šis neprāts, kas notiek šobrīd pasaulē, arī Latvijā, nu tur valsts atšķirās, mums kaimiņi no Zviedrijas izceļās ar ļoti labu piemēru savā ziņā, viņiem ir citi tādi negatīvi piemēri, bet ir kāds pozitīvs piemērs. Šis vājprāts un ārprāts, kas notiek pasaulē, šeit Pāvils uzskaita, zini, ka pēdējā laikā būs grūti laiki. Cilvēki būs patnīlīgi, mans kārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi, vecākiem nepateicīgi, apmelotāji, nesavaldīgi un tā tālāk. Tāpat kā Jāni un Jāmbri uzstājās pret mūsu, ir cilvēki, ir organizācijas, ir finansējumi, kas uzstājās pret Kristus draudzi, arī Latvijā. Bet es turos pie šī vārda, man Dievs ir uzrunājis, ka viņi netiks tālāk uz priekšu, un viņu neprāts kļūs visiem skaidri redzams, un tauta attapsies. Jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība jūs darīs brīvus. Saki, tauta attapsies. Draudze vienosies, tauta attapsies, un patiesība to darīs brīvus. Lai slavēts Jēzus Kristus. Amen! Halleluja! Es jūs visu ļoti, ļoti mīlu. Un esmu ļoti, ļoti pateicis par katru, kas šodien šeit ir ieradies, un īpaši par katru bīskapu pārstāvi. Tas ir tas, ar ko Latvija var lepoties. Lūk Latvijas lepnums. Lūk Latvijas lepnums, kas nekaunās savus brājus. Kam nebija grūti uzkāpt uz šo 6. vai 8. stāvu, kurš mums te sanāk, nu, realitātē, un būt šeit kopā. Amen! Amen!